Re, viss ēters ir te! Apmēram 70 reģionālo līderu no publiskā un privātā sektora šodien Latgalē izspēlēja teorētisku valsts apdraudējuma situāciju, mudinot iesaistīties valsts aizsardzībā vai vismaz atbalstīt tos, kas to dara. Aizsardzības ministrija līdzīgas diskusijas rīko visos reģionos, atsevišķi uzrunājot arī pašvaldību vadītājus. Ko krīzes gadījumā jāgaida no valsts, bet ko no vietējiem līderiem? Diskusijai līdz sakoja Dinija Jemeļjānova. Drošības izaicinājumu vērtējums un informācija par Nacionālo bruņoto spēku gatavību reaģēt uz apdraudējumiem ir tas, par ko šodien Latgales viedokļu līderiem atgādināja aizsardzības ministrijas speciālisti. Tiesas savus ieguldījumus un spēja atpazīt agresora provokācijas jāspēja arī vietējiem. Visi grib sagaidīt kaut kādu instrukciju, bet tādas vienotas instrukcijas nav. Ir jāsaprot, jāveido tāda gatavības kultūra. Valsts no pašvaldībām un vietējiem uzņēmējiem krīzes situācijās sagaida atbalstu nacionālajiem bruņotiem spēkiem, piemēram, degvielas un pārtikas apgādē, tāpat arī kritisko funkciju nodrošināšanā iedzīvotājiem. Jebkurā krīzes vai kara situācijā ir svarīgi, ka iedzīvotāji ir informēti, un iedzīvotāji saņem to attiecīgi vai viņus, teiksim, evakuē, viņi zina, kādā veidā tas notiek, vai otrs, ja viņi paliek kādā veidā, tad kritiskās lietas kā ūdens, elektrība un tam līdzīgi tiek nodrošinātas. Kā viedokļa līderi apzināti arī garīgie līderi. Katoļu garīdznieks vērtē, ka baznīca mudina būt pilsoniski aktīviem, piemēram, skaidrojot, ka dalība zemesirdzē nav pretrunā ar ticību. Mēs darbojamies visu laiku 24 stundas dīnaktī un 7 dienas nedēļā tieši ar to garīgo palīdzību, un tas ir tas, kas varbūt krīzes situācijās ir ļoti vajadzīgs. Lai gan aizsardzības ministrijā atgādināja, ka Krievija šobrīd ir agresora valsts, pašvaldību vadītāju vidū rīcības komunikācijā ar abu austrumu kaimiņu valstu pārstāvjiem atšķīrusies. Sadraudzības līgumus starp pašvaldībām lauzusi vien retā vietvara, taču reālā sadarbība vairs nenotiek. Vispār nekādas attieksmes, nekādas komunikācijas, vispār nekas nenotiek. Neviens mēs braucam, ne viņi mums zvan, ne lūdz kaut kur kādos pasākumos, ne mēs viņu, tas process viss ir izbeidzies. Tomēr pierobežas iedzīvotāji uz austrumu kaimiņu valstīm brauc. Turklāt nevairs tikai uz Baltkrieviju, kur spēkā bezvīzu režīms, bet kopš jūlija vidus arī uz Krieviju, kur nu pat kā atcelti COVID-19 ierobežojumi ieceļošanai pa sauzumi. Par riskiem tieši pašvaldībām at personām atgādinājas arī valsts drošības dienests. Es nedomāju, ka tie vērvēti tiks pašvaldību vadītāji, vai tie varētu būt vai no deputāti, vai no arī, piņemsim, efektīvi būtu novērt IT speciālistu. Pašvaldībās atzīst, ka ir saņēmuši instrukcijas, kā rīkoties krīzes situācijās. Latgalē valsts aizsardzības un drošības diskusijas cer turpināt arī augusta beigās gaidāmajā izbraukuma ministru kabineta sēdē. Dinija Jemeļjānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.